tīrs rites mājas Liepāja. Kamēr vēl nav nopļauts, cik tramvajs brauc. Kasteņa zied gandrīz. Jā, kasteņa. Šitāds. Kā viņiem te uznāk, un visu to skaistam drīz pļaus nost. Es domāju, pirmajā datumā, pirmdien visu būs nopļauts. Viņiem te kaut kā tur tā melna zeme vienkārši vienmēr, kad nopļauj. Pēc viss skaistums tā ir, jā, Liepāja. 2022. Gads, jā, laikam, jā. Augstais pavasars, daži pienens. Tā ir tā, kas tā ir. Guds puķi. Kas tās, mēs pazīstamies, kāds mums te... Šitās kaut kāds puķis, šitādas zāles auga. Gruži. Te viss iekšā. Šitas pīlādes zied arī izrādās. Ceriņa ziedi, ka balta ceriņš arī jau plaukst ārā. Pīnenti, kad noziedēšu. Pazīdzīju man dzim. Tā. Izgāja viss. Nezinu, kaut kas sanāca kaut kas. Pīnenti noziedēšu. Tā pīnenti, vienkārši tās pīnenti ir ļoti vēlās. Tā. Mirklis Liepājas. Liepājas Mirklis. Tā, kas mums vēl tur. Tā, tas viss. Viss zaļš. Ja, ka tur ir. Tās ir skābenes, tās zirga skābenes, tās makas, skābeņas ir par taisīt. Kaut kā tēja dzeltināja auga garšīgi, bet nu Liepājā tevis nevāc tai. Te jumta tais, un tā, tulpes zied. Un jau jaunais traumais brauc garām, kurā vēl neesam braucis. Varbūt tās, es nezinu, varbūt, ka es braucu, neesmu braucis. No sākuma šeit beig čīkstēt šitie, ka viņu testēja šajā līkumā. Pasīkamies, vai čīkst vai nečīkst. Šitā jocīga grabēja. Tā. Šis mašīna, otrs traumais, divi traumai. Tas atpēja vēl trakā, lai tu sveiļoji.